Un kā jau bija iepriekš dzirdams sižetā, Inguns Sudrabs jaundibinātais politiskais spēks pagaidām nesasniec 5% barjeru, kas nepieciešama, lai iekļūtu Saeimā. Un pat labi esam sazinājušies ar sociologu Aigaru Freimani. Labvakar! Labvakar! Freimani kungs, kāda ir jūsu rīcībā pēdējā aptāju dati, cik liela sabiedrības atbalstu bauda jaunā Inguns Sudrabs partija? Laikam neko jaunu es nepasacīšu. Tas, kas parādījās jau panorāmas ziņu lentē, aprīlī par 2,8%, kuras saņem tā partija, kuras sarakstā būtu Inguns Sudrabs, tas bija tas rezultāts. Viņš tā kā ir nostabilizējies pie šī cipara, manuprāt, jau otro mēnesi no vietas. Ja skatās mazliet senākā pagātnē, tad pirms vairākiem mēnešiem šie skaitļi bija labāki. Bet manuprāt, tā vilcināšanās un neskaidrība, kāda būs tā partija, kad viņa parādīsies, kas būs tie cilvēki, kas pulcēsies ap Inguns Sudrabs, nu, tie mazliet to uzmanību un kaislību no sabiedrības puses ir mazinājuši. Tagad ir zināms arī partijas nosaukums, ir zināma valde. Citiem vārdiem sakot, tā partija ir iekļāvusies tajā kopējā partiju sarakstā ierindā, kāds jau mums viņas ir, un tad varbūt tas mērījums jau būs savādāks. Man ir grūti spriest, uz kuru pusi mainīsies, jo šodienas dibināšanas kongress patiesībā neatbildēja gan rīz ne uz vienu jautājumu. Es domāju, tādā ideoloģiskā nozīmē vai programmatiskā nozīmē pie tā tikšot strādāts nojausmu līmenī. Manuprāt, ka tā ir tāda drīzāk kreisa un drīzāk populistiska partija. Vai tas tā būs, es nezinu, bet pagaidām man tāds sentimentāls nojausmas ir šajā virzienā. Freimani kungs, bet jūsuprāt, Ingūnai Sudrabai ir iespēja šo atbalstu vēl vairot, ja tomēr šī partija paliks no tā sauktā sīka partija? Netik sen pašai Ingūnai Sudrabai bija ļoti liels šis politiskais potenciāls. Protams, viņš ir pietiekami abstrakts, jo sabiedriskā doma vērtēja viņu kā tēlu. Galu galā ir tā pieredze, kas ir veidojusies par viņu, priekšstats par viņu no tiem laikiem, kad viņi bija valsts kontrolas vadītāji, un tas nenoliedzami bija ļoti lielu pluszīmi, jo atbalsts viņai bija vērienīgs. Es domāju, man ir grūti pat nosaukt citu valsts amatpersonu, tādu līmeņu amatpersonu, kurai bija tik liels atbalsts, un pēc tam tās lielās politiskās gaidas un cerības, kas bija saistītas ar viņu, kādu laiku vēl bija ļoti, ļoti dzīvas. Kādas viņas ir šobrīd, ir ļoti grūti pateikt. Nu, skatīsimies, jo tā pārtapšana par tādu reālu politisku organizāciju vienmēr ir ļoti, ļoti grūts mirklis. Tā ir tāda cita veida piedzimšana un ienākšana politikā un arī sabiedriskajā domā pilnīgi jaunā kvalitāte. Līdz ar to tā attieksme var mainīties gan uz vienu, gan uz otru pusi. Skaidrs, tātad jāskatās vēl uz priekšu. Paldies, Freimani kungs, par sarunu un atgādināšu, ka sazinājāmies ar sociologu Aigaru Freimani.